Labrīt, mani dārgie skatītāji! Šodien uztaisīsim omas raibu pupiņas un baltas pupiņas tādu sautējumu. Mini ceļojums uz Idili veikali, paskatīsim iera gaļu, izvēlēsimies no iera gaļas kaut ko un uztaisīsim ļoti vienkāršu desertu, kā vienu no raidījumiem es jau teicu, ļoti ātri. Mēs taisījām mafinus. Tagad uztaisīsim ļoti ātri garšīgu šokolādu mūsu, kuru jūs varat pagatavot arī jebkura rīta, pusstundas laikā, pa to laiku duša un atkal pie galda ar bērniem un mīļiem cilvēkiem. Ir rīčs neparast, tu teici. Čau vēlreiz. Čau. Labdien. Op, viss. Kaut kas tur nokrīt. Tā jums bija. Jā, ņemam. Strādējam. Tā. Rindiņā. Tā, ņemam ķiplociņu arī. Es paņemu ķirbi. Man vienmēr patīk, pieliksim pie ragu. Un paņemsim seleriju. Un paņemsim burkanus. Kā es arī ievaroju, es jau vienu raidījumu taisīju. Paņemsim bija cidoniju medus pie iera būs. Fantastiski. Ejam pie cukura. Stiprai marinādai? Nē, tas ir priekš mūsa, šokolāda mūsam. Paņemsim ieru. Es tomēr paņemšu to ieru šķindīt. Nu jā, tas laikam mums viss. Kramējamies. Es šorīt vēl izvairu. Paldies. Tiekamies pēc nedēļas. Čau, čau. Čau, Jani. Paldies. Labrīt visiem! Esam atpakaļ mana virtuvē. Šodien pagatavosim iera sacepumu. Tieši sezonas aprīļa beigas uz iera gaļu. Uztaisīsim ar pupiņas ragu. Pie tā mēs izmantojam baltas pupiņas un raibas pupiņas, kuras mēs iemercējam iepriekš. Kādu laiciņu 3-4 stundas var pamercēt. Un es viņus līdz pusgatavībai arī novarīju. Uztaisīsim tādu pupiņu, ķirbiju, burkanu, selereju, sīpolu, ķiplociņu. Paņemsim vēl, man leduskapī ir timjāns, uztaisīsim ratatuju. Un desertu šodien gatavosim ļoti vienkāršu, bet ļoti garšīgu desertu. Tas ir šokolādes mūs. Mums nepieciešama izkausēta šokolāde. Arī varat izmantot pilnpienu, varat izmantot saldo krēmu. Viņu vajag uzsildīt, tad olas baltumi, 3 olas baltumi, stingri sapūtot. Šoreiz man nav līdzi mana mīļākā KitchenAid. Es parādīšu, kā to var sasniegt ar roku. Bet ķeramies pie gaļas. Sākam cept gaļu. Mums nepieciešama folija. Gaļu mēs cepsim krasni. Un gaļa mēs paņemam Idili veikala ieru. Un ieticas, nu, ielikts tādā tikliņā,
lai noturētu formu. Bet iepriekšējais raizījumos es jau Idila veikala ņemu visu kaut kādas interesantas ogu kečupus, un šodien gājot garām tam stendam pamanīju Cidonijas medus kečupu, un es gribu viņu pievienot arī pie gaļas. Viņi dos vēl vairāk mērcīt un būs ļoti garšīgi. Tā. Tād. Tagad ietinām jeru folijā un ievietosim krāsnī uz 40-45 minūti uz temperatūru 180-190 grādi. Skatieties, kāds jums krāsnis, es ielikšu 190 grādos. Un lai mūsu cepetis gatavojas lēni un viss tas, kad mēs viņu satiesim, viņi neies ārā suliņa un viņš būs tāds sulīgs un garšīgs. Liekam krāsnī. Tagad pagatavosim ratatuju. Mums ir nepieciešami burkani, kā mēs jau paņemam man mīļāko muskātu ķirbi, selerēja sakni, sīpols, ķipulociņi un jau gatavi, tādi līdz pusgatavībai novarīt pupiņas. Sagrīzīsim darziņos aptuveni pupiņas izmera tādiem kubiciņiem, ķipuloks un sīpols bišķiņ mazāk. Principā ratatujs tas ir tas pats dārziņu sautējums, bet jūs varat apspēlēt to savu variantu. Nu, pamatā jābūt klasiska ratatuja kaut kādi dārzeniši, tas ir sīpols, ķiplociņš, burkani, un varat būt arī kartupeļi, varat būt arī cukīni, varat būt arī baklažāni. Es nezinu obligāti vai ne, kā jums garšo. Tas var būt arī tomātiņi. Šoreiz mēs izmantojam omas pupiņas un ķirbi. Tā kā es izdomāju, ka varbūt tomāti šodien nepieliksim. Ķirbītiem es tā, lai neturētu roka viņas, jo naži ir asi, es viņu tā lieku malā un nogriezu to adu. Un tad jūs varat vienkārši kontrolēt to nāzi un ķirbi, lai nesagriezties. Principā, ja jums tā nav ērti, tad, protams, jāņem mazo nāzi un jātīra tā. Cik es saprotu, jūs visi tā darāt. Vakar, kad ņemu ķirbi Idilas veikali, bija viena parīti, viņi nopirka citu ķirbi, es pienācu klāt, ieteicu viņam šito, pateicu, ka, šitie ir garšīgāk par to, ko jūs paņemat, un viņi īstenībā ķirbi ņem bērnam, un es arī uzzināju, ka tiem, kuriem ir problēmas ar glutēnu, arī nevar ēst muskātu ķirbi, jo viņi ir miltaināk un daudz vairāk cukura. Arī tiem, kur ir diabēti, nav rekomendēts ēst šito ķirbi. Uzliku sildīties, karsieties pannu, tūlīt ielišu eļu, apcepsim darziņus, ieliksim klāt pupiņas un tā cersimies pie deserta. Uzlikam darziņus, tagad viegli apcepsim, lai viņi būtu tādi gaisa brūni, kraukšķīgi. Pievienosim sāli, piparus, arī pievienosim nedaudz vīna etiķi, abolītiķi, kāds jums etiķis ir, varat arī izspiest citroniņu, un tad beigas pieliksim klāt pupiņas.
mūsu dārzeņiši ir apcipušas. Pieliksim klāt salu, piparus un pieliksim klāt mūsu pupiņas kopā ar to neliela daudzumā tā ūdeni, kura viņi varēs, lai tas koncentrētais buljons ar to pupiņas garšu būtu tur iekšā mūsu ratatouille. Pieliksim klāt timjanu, tikai timjana puķītis, viņu var tā noraut. Un katiņus izmetīsim. Varat izmantot katiņus, ja jūs varat mājās dārzeņu buljonus vai rīt varēsiet zupiņu, varat izmantot buljonu. Nu un pienāks klāt pupiņus. Pielikam pupiņas. Kādu mirklīti atstāsim uz liela uguntiņa un pēc tam pārsliksim uz mazu uguņu un virsū uzliksim vaciņu. Tā. Uzlikam vāku uz ratatouille, ieslēdzam mazu uguntiņu, kamēr sautēs ratatouilles, izkausēsim šokolādu, ievietosim šokolādu ūdens peldē uz mazu uguntiņu, lai tā lēni kausējas. Turpinam ar olas baltumu. Mums ir nepieciešams. Izmantojam 1, 2, 3, 4 olas baltumus. Labi būtu, ja olas baltums būtu bišķiņ vēsāk nekā istabas temperatūra. Mēs tūlīt viņu sakulsim un pakāpeniski ievedīsim cukurpudri. Un ko darīt ar olas dzeltenumu? Paskatieties TV3 plējas iepriekšējos raidījumus, ļoti daudz receptes bija. Un tagad mums kausējas šokolādi un pieliksim klāt nedaudz mūsu Latvijas adulu brende vīnu, tā saucami brendīs, meklējiet video veikalos. Stiprais alkohols šokolādēm, vispār desertiem dod tādu interesantu pēc garšu. Un, lai šokolādi izcelt garšu, mēs pievienosim šķipstiņu ar sali. Tā kā ne katram mājās ir virtuves kombains tāds smuks, kā man, es šodien gribu jums visu pataisīt ar rokas. Es jau vienreiz minēju, lai labāk viņu sakult, mēs varam pievienot arī šķiptiņu sali. Nedaudz. Nemēģiniet, lūdzu, putot ar speku. Atbrīvojiet roku un vienkārši ar locitavu. Mēģiniet tā viņu viegli, jo tā savādāk. Pievienojam kaut kur 2 ēdam karotes ar pudra cukuru.
Tā, olas baltums ir saputots. Olas dzeltenumi. Te ir 4 olas dzeltenumi. Izmantosim tikai vienu olu dzeltenumi, tā kā noliesim šeit viņu. Vienu kaut kur tā. Pieliksim klāt. Es nezinu, varbūt tas ir 3 edam karotes ar saldo krēmu. Rito rulē! Nedaudz viņus samaisam. Ja jums nav saldakrējuma, bet ir leduskapī pilnpiena, tad varam izmantot pilnpienu. Gan saldakrējumam, gan pienam vajadzētu šajā situācijā būt istabas temperatūra. Samaisam. Liekam šokolādu. Šokolādu vajag atdzēsēt līdz 40 grādiem. Tad pakāpeniski pievienojam saputotas baltumus. Es šorīt vēl izvairos, rītu dzert un tevi. Es šorīt vēl izvairos, rītu dzert un tevi. Nu tā, samaisījam, samiksējam olas baltumu putis ar šokolādu izkausētu, liekam iekšā trauciņos un ievietosim uz stundu pusotru leduskapī. Es šorīt vēl izvairos, rītu dzert un tevi. Es šorīt vēl izvairos, rītu dzert un tevi. Tagad es likšu atdzēsēties leduskapī. Ieliksim uz stundiņu pusotru. Ja jums nav laika, jūs varat atstāt. Uztaisiet un pusstundu varat arī varbūt iemest saldētavā, ātri pieņemt dušu. No duša atskriet virtuve, uzvarīt kafiju un apēst ar garšīgu desertu. Gaļa mums ir gatava. Opā! Forši smaržo. Griežam gaļiņu. Sākumā atversim. Šeit ir daudz. Patikama smarža. Tā mercīte. Mēs varam paņemt gaļu, izņemt šeit un to gaļas sulu pievienosim klāt pie ratatūja. Ņemam no gaļas no stikliņu. Un griežam. Ņemam zaļumus un pievienojam klāt. Arī man bija sagriezta kinza. Ēdienu mēs parkaisam ar visdažādākiem dedzējumiem. Tā. Un tad liekam iekšā šķivi.
Ratatouille mums izdevies ļoti labi. Tā, pieliksim pie mūsu smuku krasēna ratatouille gaļiņu virsiņu. Smuki visi tur savas formas. Gaļiņa ir maiga un sulīga. Tāds smuks mums ieriņš sanāca. Šeit ir vismazākais gabals, tas ir tam, kurš šodien uzvedas ļoti slikti. Es satrūkstot, ja nu saprastais, kļūst pārast citvies. Mūsu šokolādes mūs ir gatavs. Ratatouille ar ieriņu gatavs. Paldies jums liels, ka bijat ar mums. Tiekamies nākamsvētdien. Sekojiet mūsu Facebook lapai un sekojiet TV3 Playa atkārtojumus. Paldies jums! Čau! Ir stāsts tavs nepārast, tu teici, es novēršos. Ja tiešām saprastais, kļūst pārast citvies. Es šo arī